Desmit gadu laikā Latvijā piesaistot Eiropas Savienības fonda līdzekļus atjaunots gandrīz 900 daudz dzīvokļu dzīvojamās ēkas. Valsts un pašvaldības iestādes atjaunojušas virkni sabiedrisko ēku. Taču, kā seminārā Liepājā akcentē darba inspekcijas inspektori, viņiem savā darbā bieži nāks saskarties ar vairākiem pārkāpumiem tieši būvniecības jomā, kurā bieži netiek ievērota darba aizsardzība, piemēram, dažāda aizsardzības līdzekļu nelietošana. Tas ir ļoti svarīgi, lai tiktu ievērotas darba aizsardzības normas prasības, lai tomēr vakarā, ja cilvēks ir aizgājis uz darbu, ja tuvinieki viņu sagaidīt atpakaļ no tā darba pārnākam. Kā arī otrs aspekts, kas ir diezgan svarīgs, tā ir nereģistrētā nodarbinātība. Pagājušo gadu, ja nemaldos, bija ap 35% apmēram. No visiem konstatētiem nereģistrētā nodarbinātībā. Gadījumiem 35% dot tieši būvniecību. Tā ir liela joma, pelēkā ekonomika, kur vēl joprojām, diemžēl, ir. Un tā kā kolēģi teica, tas ir darbinieku neaizsargātība, gan algas ziņā, kur pēc tam nāk sūdzēties, ja, ka nav saņēmuši, ka ir vienojušies mutiski kaut ko darīt. Tāpat seminārā tika akcentēts problēmas, kādas rodas ēku atjaunošanā. Lielākās kļūdas galvenokārt esot saistīts ar projektēšanas vai pašu būvdarbu kvalitāti, ko veicina kvalificēta darba spēka trūkums. Latvijā sākot renovētas mājas nācās saskarties ar to, ka pēc darba veikšanas to ārsienas saplaisā vai pat sāka pelēt. Arī Liepājā šādas ēkas joprojām ir atrodams, taču, kā informē jomas speciālisti, šādu gadījumu paliekot arvien retāk. Ja mēs nevaram teikt, ka māja nav tajā vietā uzbūvēta, ja, vai nu, tas būtu ļoti muļķīgi, vai tieši tāpat, ja tas materiāls ir slikts, jo citā vietā viņš ir ļoti labi, vai tas celtnieks ir slikts, jo viņš ir uzbūvējis 10 mājas iepriekš ļoti kvalitatīvi. Nē, dažādi apstākļi sagadīšanās iespējams, kad kaut kāda steiga iespējams, kad nav pareizi izvēlēti laika apstākļi vai nav pareizi sagatavotas virsmas. Jāsaka, ka situācija noteikti ir uzlabojusies, salīdzinot ar iepriekšējo plānošanas periodu, kad kļūdas bija vairāk. Nu, katrs sākums ir saistīts ar kaut kādām kļūdām, un, piemēram, materiāla savienojamība, kas nebija stingri noteikti, ir šobrīd ielikt rāmjos. Tāpat speciālisti uzsver, ka noslēdzoties māju atjaunošanā ir svarīgi par ēku turpināt rūpēties, lai tajā būtu iedzīvotājiem labvēlīgu un ērta vidi un tā kalpot pēc iespējas ilgāk. Viens no ierosinājumiem mājas iemītniekiem saprast, kādi darbi vēl ir jāveic, lai ēka pilnībā atbilstu viņu vēlmēm un vajadzībām, piemēram, pagraba vai kāpņu telpu atjaunošana. Ja māja ir atjaunota, tad šo kāpņu telpas remontu var izdarīt par mājas naudu. Tas tiek izdarīts, ja, piemēram, citām mājām ir problēmas ar mitriem pagrabiem. Tad tiek pagrabi pārtaisīti ar slēdzamām durvīm kārtīgām, kur nav pagrabos mitrums, kur nav vairs žurkas un pēles. Līva Miezaigars, Brečs, TV Kurzeme.